Labdien! Lai Dievs svētī tevi, lai Viņš stiprina tavu ticību, lai Viņš tev dod gudrību tajā dzīves situācijā, kurā tu tagad atrodies, lai Viņa roka ir ar tevi un tavs spēks, lai palīdz visu pārvarēt, jo arī Bībelē teiks, ka mēs visu pārvaram tā spēkā, kas mūs dara stiprus. Tātad Kungs šodien ir ar mums, Viņš mūs dara stiprus. Dievs mūs ir paredzējis uz to, lai mēs varētu būt glābt, lai mēs būtu debesīs, tāpēc arī zelta pantu, es domāju, tu zini, Jāņa 3:16, ka Dievs atdeva savu dēlu, lai mēs nepazūstu, bet mēs varētu būt glābt. Tā ir tā Dieva mīlestība, šodien parādīt uz mums. Dievam nekas nav vajadzīgs, bet Viņš grib, Viņš mīl savu radījumu, Viņš grib, lai šis radījums neaiziet bojā, tāpēc ir dēls atdots, ir šīs ceļš atvērts uz debesīm. Un ja es teicu, ka neviens nevar nākt pie tēva kā viens caur mani, tātad Jēzus ir šīs durvis un mums ir dots apsolījums par mūžīgo dzīvību. Tātad mums Jēzus Kristus nav vajadzīgs tikai priekš šīs te dzīves, ka, lai Viņš šeit mums palīdz, mums šeit piedod grēks, lai mums tā kā mierīgāk ir uz sirds. Bet Dievs grib, lai mēs varētu ieiet debesu valstībā, vai Bībelē teica, ka sirdšķīs tie to kungu redzēs. Tātad ir dzīve pēc nāves. Ir dzīve pēc nāves. Ir debesu valstība. Un tāpēc mūsu īstā dzīve būs debesu valstībā. Jā, šeit ir mums dzīve, mums jau ir faktiski mūžīgā dzīvība, jo mums ir attiecības ar kungu. Bet mēs zinām, ka šis miesas tēmas, viņš ir laicīgs. Mēs zinām, ka debes un zemes zudīs, bet kungs saka, mani vārdi nezudīs un nezudīs tie cilvēki, kuri ir Jēzu Kristu, jo Jēzus Kristus ir mūžīgs. Un ja tu esi Jēzu, ja tu esi pieņēmis Jēzu Kristu, ja tu esi pieņēmis viņa vārdu, ja tu šodien sako viņam, tad kungs saka, es tevi vedu uz mūžīgo dzīvību, tātad tu būsi tas, kuru es aizvedīšu, tātad tu esi paļāvies. Tu esi atdevies viņam. Un šis apsolījums, ko mēs lasām 1. Jāņa vēstulē 2:25 rakstīts tā. Šis ir tas apsolījums, ko viņš mums ir apsolījis – mūžīgā dzīvība. Ja tev būs šī atklāsme, ka ir mūžīgā dzīvība, tev ir jāsatver šī mūžīgā dzīvība. Tev ir jābūt šim te ankuram, dvēseles ankuram, kurš aiziet šai vissvētākai vietā, šajās debesīs. Un uz turien tev visu laiku ir jātiec. Tātad ir mūžīgā dzīvība tev dāvāta. Un kad tu zini, ka pēc šīs te dzīves, kur ir daudz ciešana, Pāvils saka, ka šīs ciešanas, viņas ir īslaicīgas, viņas neko nenozīmē salīdzinot ar to godību, kas atklāsies. Un pats Jēzus Kristus šī sagaidāmā prieka dēļ, viņš izcieta krustu, viņš izcieta visu šīs te sāpes, un viņš zināja, ka viņš ies. Tēvu priekā, viņš ieies šeit godībā, kuru viņš bija atstājis un nonāca šeit virs zemes, lai varētu piepildīt to, ko gribēja tēvs, lai viņš varētu nodzīvot svēti, lai viņš varētu mirt par mums visiem, jo viņš bija nosaucis par cilvēku dēlu, tad viņš pārstāvēja visu cilvēci un viņš uzvarēja, viņš paņēma visu mūsu grēkus, lai mēs varētu būt attīrīti. Tātad tā vaina, kas bija uz manis, viņa pārgāja uz Jēzu Kristu. Un uz mani tagad nāk Dieva svētība. Tātad Dievs ir devis man mūžīgo dzīvību savā dēlā. Viņš ir ierakstījis tavu un manu vārdu dzīvības grāmatā. Ja tu lūdzi viņam piedošanu, ja tu teici, kungs, piedod man, šķīsti mani, es atdodu savu dzīvi tev, es gribu, lai tu tālāk mani vadi. Ja tu vēl neesi pateicis to, tad izdari to, pasaki Jēzu Kristu, es lūdzu tevi, attīri mani, es lūdzu, piedod man. Es lūdzu, ienāc manā dzīvē, esi mans kungs, esi mans glābējs un tālāk vada mani uz mūžīgo dzīvību. Es gribu, lai tu palīdz man šeit virs zemes dzīvot tā, kā tu gribi. Un tu zini, Dievs, viņš būs tas, kurš tev vadīs, viņš tev svētīs un viņš tev neatstās. Tāpēc turies pie šīs mūžīgās dzīvības, nesamaini šo mūžīgo dzīvību uz kaut ko laicīgu. Šī dzīve ir ļoti īsa, viņa paies ļoti ātri. Tāpēc atstāj tos grēkus, kuri šodien tevi šķir no šīs mūžības. Varbūt tā ir netiklība, tas nozīmē, ka tu dzīvo ar cilvēku, bet neesi sarakstījies. Tā ir netiklība. Ja tu esi jau laulībā, bet tev ir laulības pārkāpšana, tas nav izsūdzēts. Tas ir grēks un Bībelē teiks, ka netikļus un laulības pārkāpējs Dievs sūdīs. Tad tas ir tas,
ko Jēzus Kristus samaksājis, kam nav jābūt tavā dzīvē, ko Dievs grib sakārtot. Un vēl citi grēki, jo nesaka tikai šie grēki. Bībelē par to ir rakstīts. Ja tu lasīsi Dievu vārdu, tad zini to, ka Dievs visu vadīs tavā dzīvē. Viņš visu sakārtos, tikai šis pirmais solis jāizdara, jāpasaka, kungs, ienāc manā dzīvē. Vadi mani tālāk un vadi mani uz mūžīgo dzīvību. Un tu redzēsi, ka pa ceļam kungs visu sakārtos, viņš visu izdarīs, ja tikai tu savā sirdī turēsies pie šīs mūžīgās dzīves un teiks, kungs, es negribu. Un es negribu dzīvot grēku, un es negribu izdarīt šo grēku, kas ir ļoti pretīgs tev, un es negribu šodien, lai kaut kas ir starp mani un tevi, es gribu būt tuvās attiecībās ar tevi. Tā kā, lai Dievs svētī tevi, es gribētu kopā ar tevi palūkt. Mans Dievs dārgais, paldies Tev, ka šodien mums ir mūžīgā dzīve, ka Tu esi apsolījis. To nav solījis cilvēks, bet Tu esi solījis, Tu, mans Dievs. Es pateicos, mans mīļais kungs, ka Tu esi devis mums glābšanu savā dēlā, Jēzū Kristu, kā Tu esi paņēmis visu mūsu grēkus un esi licis uz savu dēlu. Un visi mūsu parādi samaksāti. Es pateicos par to, mans Dievs. Paldies Tev, ka caur Jēzu Kristu mēs ejam uz debesu valstī, mēs nonākam Tavā klātbūtnē. Tāpēc lūdzu, Dievs, mans palīdz, lai mūsu dzīve ir iztīrīta. Dievs, lai arī šī cilvēka dzīve ir sakārtot, lai viss tas, ko viņš zina, ko Tu viņam esi teicis, kas ir jādala viņam no dzīves savas, kas nav no Tevis, kas nav no Tava gara. Es ļoti lūdzu, lai tas viss aiziet no viņa dzīves. Ļoti lūdzu, svētī viņa dzīvi, lai viņš ir pilns Dieva gara, lai caur viņu vēl daudz un daudz tiek glābti. Es ļoti lūdzu, Dievs, lai viņš ir savā aicinājumā, uz ko Tu esi viņu aicinājis vēl pirms šī pasaule bija, uz ko Tu viņu bija nozīmējis. Dievs, Tev ļoti lūdzu svētī, lai viņš ir tīrs, trauks Tev godam, lai Tevi pagodinātu. Es pateicos par visu, es slavēju Tevi Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī Tevi, lai Dievs vada Tevi, turies pie Kunga ar patiesu sirdi, viņš Tev palīdzēs. Uz redzēšanos.